Gleb, kā ir spēlēt futbolu pēc pandēmijas? Nu, man liekas, ka nu, man ir vienkārši, jo nu, kā man bija pārās treniņi, kad nu, labi ne ar bumbu, bet tā skriešana. Fiziski esmu ļoti, ļoti labi gatavs, bet varbūt nu, pietrūkā tajā laikā bumbas. Tā kā tā. Pirmajā spēlē uzreiz tevi sagaidīja lietuvieši nepārāk viesmīlīgi, iebrauca diezgan smagi kājās. Uzskatīja to par normālu darba epizodu vai bija tāds šoks, kas šeit tagad notiks? Nē, nu bija mazliet tāds šokēts, jo tā trāpīja pa nervu un pirmās trīs minūtes vispār nejūtu kāju un nu, bija baili. Bet pēc tam, ka pēc kādām 20 minūtēm jau nekas tāds traks nebija, jo nu, varēju staigāt jau un viss bija kārtībā. Pirmo reizi esi devies uz ārzemēm, bet tajā pašā laikā šodien daudz pazīstamu seju. Labi, blakus Valērijs Šabala, treneri Širmēlis, Kurta Jāns pretiniekiem, visi pazīstami. Jā, visi pazīst. Jā. Izdevās kādu aprunāties ar treneriem, ar pretinieku treneri? Ar Kurta Jānu vēl neesmu saticis, bet nu, laikam gaidīs mani. Pastāst vispār, kāpēc spēri šo soli, jo cik es saprotu, RFS tev viss bija kārtībā, kluba vadība tev uzticējās, gatavojies ar komandu sezonai un te pēkšņi tā pārgāja uz sudu. Nu jā, biju gatavs spēlēt, bet nu, ļoti labā konkurencija bija RFS un nu, grūti bija un ka man liekas, es nebūtu spēlējis RFS. Tā kā nu, un Sudava piedāvāja variantu atbraukt te, pazīstamais treneris. Tā kā, nu, man liekas, ka šīs solis būs uz labu. Bet kas vairāk tev izšķir to lēmumu, tas, ka pazīstams treneris, vai gribēji beidzot pamēģināt kaut kur citur, vai es nezinu, sportiskais līmenis, čempionu līga, kas tie bija galvenie argumenti, kāpēc tomēr nolēmi pamest? Nu, pirmais, ka gribēju atrāk sākt spēlēt, jo Lietuva, kā mēs zinām, jau sākas čempionāts. Tā kā, un, nu, protams, gribu spēlēt, kā visu futbolistu. Un, nu, protams, arī uz ārzemēm gribēju jau tikt. Tā sanāca ne tālu no Latvijas, bet tomēr. RFS arī visi vienmēr slavē par to, ka organizācija ir laba, ka vadība ir tāda sakarīga un adekvāta un tā tālāk. Kā sūdu, ir kaut kāds labākas lietas, kas šeit ir, sliktākas infrastruktūra, treneri, organizācija? Jā, nu te var pateikt, ka pēc spēles tā medicīna ir labāka. Visi ir uz vietas, nekur nevajag braukt, tā kā pēc spēles. Ir ļoti laba medicīniskā atjaunošanās jā, procedūras. Cik saprotu, komanda ir diezgan ļoti internacionāla un daudz kas notiek angliski. Kā tev ar to ir? Jo, manuprāt, Latvijā tu līdz šim tomēr vairāk bija pieredzis pie tās nu, krieviskās vides. Jā, Latvijā vairāk krievu valodu runājam, bet te, jā, nu, vairāk angliski visi runā. Jo. Jā. Ar angļu valodu, nu, normāli. Futbola valodu es saprotu. Labi, paldies tev un veiksmi, Sudovā. Paldies.